Ventspilī 94,5. Esiet sveicināti ētera iknedēļas raidījums, kas ir tapis sadarbībā ar Ventspils pilsētas pašvaldību. Studijā Salma Tvējevs un šodien runājam par rūpniecības attīstību Ventspilī. Ar mums studijā Ventspils pilsētas domas priekšsēdētāja vietnieks Didzis Ošinieks. Labdien! Un ekonomikas nodaļas vadītāja Elita Baklāne Ansberga. Labdien! Sāksim ar to, kas tad īsti vispār pārstāv rūpniecību Ventspilī? Nu, tie spilgtākie ražotāji noteikti katram Ventspilniekam jau ir zināmi. Un viens no tādiem visredzamākajiem lielākajiem arī nodarbināto skaitu ziņā ir Buhher Municipal uzņēmums, kas ir uzsācis tādu aktīvu ražošanu Ventspilī jau daudzas gadus atpakaļ un faktiski ir Šveices pilsoņiem piederošs uzņēmums ar ļoti plašu, teiksim, ražošanas pārstāvniecību Eiropā, bet nu jau vairāk gadu garumā tā tendence, kad arvien vairāk šīs te ražošanas platības tiek palielināts Ventspilī un sašaurināts tajās citās Rietuma Eiropas valstīs, kas mūs, protams, ļoti priecē. Un norāda par to, kad šim uzņēmumam Ventspils ir un Ventspils piedāvājums un Ventspils darba spēks ir tie faktori, kas nodrošina šī uzņēmuma, augšupējumu, ja, apgrozījumu pieaugumu, gan jau arī peļņas rādītāji pieaugumu un cits finanšu ekonomisko rādītāju pieaugums. Ja. Tā kā tas ir viens no tādiem lielākiem, bet, protams, mēs nedrīkstam aizmirst nec Malmar, nec Froli Baltika, nec Boteile Hidraulika un es varētu tā turpināt, tāpat tās Imer Digital, kas ir ienācis no Ukrainas pie mums, ja, Pobeda Confectionery, Krievija, ja, un arī, protams, vietējie uzņēmumi tādi kā Arbo Windows, kas ļoti veiksmīgi ir, jau sekmīgi strādā, ja nemaldos, trešo gadu Ventspilī, bet viņu apgrozījums un šī te tendence, kā šis uzņēmums iegūst ar vienu jaunas tirgus un kāpina ražošanas jaudas, ir pārsteidzoši, jo faktiski koku logu ražošanas ziņā viņi ir otrais lielākais ražotājs Latvijā, es staļiem. Tā kā tas viss ir Ventspilī. Un pagājušais gads, kas 2017. Gads, ir noslēdzies, es teiktu, ļoti veiksmīgi priekš Ventspils, tīri statistikas ziņā. Mums ir ražošanas apgrozījuma pieaugums vairāk kā 38% pret iepriekšējo 16. Gadu. Un ja mēs salīdzinām Latviju kopumā, kur ir gandrīz 9% pieaugums, kas arī ļoti labs rādītājs ir, tad Ventspils ir bijis, protams, līderis starp visām lielajām pilsētām un Latviju kopumā. Ja? Tā kā tas tie ļoti labi rādītāji un tas mums, protams, ļoti lielā mērā priecē. Jā, kā jau Ošinieku kungs minēja, tātad šos uzņēmumu piemērus, un es gribētu teikt, ka lai arī kādam varbūt ir neticam, bet tiešām mūsu galvenās, jau šīs apstrādes rūpniecības nodaras tiešām ir mašīnu būva un metāla apstrāde, mēs varam, esam Latvijā, teiksim, vadošā pilsēta, kur notiek mašīnu būva, nebūtu nevairs Jelgava, pateicoties Buhher Municipal. Un, protams, ir arī kokapstrāde un elektronika, kas ir ļoti būtiska, kas ir šī modernā uz viedām tehnoloģijām balstītās ražotnes, kas ir Hanze Matrix, Euro LCDs. Un arī ķīmisko vielu pārstrāde sastāda būtiski mūsu apstrādes rūpniecības šo ražošanas uzņēmumu īpatsvaru. Un mēs tiešām varam lepoties ar kopējo ražošanas apjomu pieaugumu, bet vēl kas ir būtiski, kad vēsturiski lielākais eksports mūsu ražošanas uzņēmumiem ir bijis, no kāds jebkad Ventspilī ir bijis. Un kāpēc es tieši uzsveru šo eksportu nozīmi arī, jo tas nozīmē, ka mūsu uzņēmumi, kas šeit darbojas, ir ar augstu šo attīstības potenciālu, jo ja 2002. Gadā, kad tika uzsākta industrializācijas politika pašvaldībā, tad gandrīz
40% saražotā tika realizēta vietējā tirgu, tad nu, šobrīd ir tikai 13%, kas ir vietējā tirgu tiek realizēta, un 87% ir eksportā. Un, nu, tā ir, tas nozīmē, ka Ventspils ir laba vieta globālam biznesam, globālai ražošanai, un tā arī ir mūsu, principā, viss Latvijas nākotne, šis eksports. Tie uzņēmumi, kas neeksportē, viņiem nav tāds iespējas paplašināt savu darbību. Un ļoti daudz uzņēmumu, ražošanas uzņēmumu tieši mūs ir informējuši par plāniem šeit Ventspilī paplašināties, būtiski paplašināt gan ražošanas apjomus, gan arī nodarbināto skaitu. Un šobrīd samazinoties transporta nozares šim īpatsvaram, principā jau ir salīdzināms šis, ir gandrīz vienāds transporta nozarei strādājušo skaits pilsētā un apstrādes rūpniecībā strādājušo skaits. Un, ja mēs skatāmies Ventspils brīvostas, tā kā paspārnē strādājušos uzņēmumus, tad tur transporta nozarei strādājušo skaits jau ir mazāks nekā speciālas ekonomiskās zonas teritorijā strādājušo apstrādes rūpniecībā nodarbināto skaits. Tā kā mums ir izdevies veiksmīgi mainīt šo pilsētas nodarbinātības struktūru par labu nākotnes attīstībā, es gribu teikt, lai arī transports, protams, ir ienesīga nozara, tad tomēr tāds ilgākā termiņā tieši, ja mēs skatāmies, kā attīstīsies mūsu darba tirgus, tad tās ir šīs apstrādes rūpniecības nozars uzņēmumi, šie ražošanas uzņēmumi. Ko pašvaldība vēl dara un kā ietekmē, lai, teiksim, dabūtu vēl vairāk cilvēku šeit, lai viņi atvertu kaut ko un attīstītu tālāk savus projektus? Jā, nu kā jau Baklāns Undz minēja, ka šī ir politika, kas ir sākta jau 2000. Gada sākumā, kur domas vadība kopīgi ar Ventspils brīvos pārvaldi realizē mērķtiecīgu tādu, nu, teiksim, attīstības vīziju, ja, mainīt šo te tautsainiecības struktūru no loģistikas pārējot vairāk uz ražošanu, ja, un tie nav tikai tādi deklaratīvi mērķi jeb uzstādījumi, tam visam apakšā ir bijušas arī praktiskas rīcības, un lielākais no tām, nu, teiksim, kāpēc vispār ir izdevies kaut kas, nu, tādas rādītājas sasniegt Latvijas mēroga ziņā, tas ir pateicoties tam, ka ir bijuši pieejami Eiropas fonda līdzekļi, un ir šie līdzekļi mērķtiecīgi un ļoti pareizi ieguldīti. Un tās lielākās investīcijas ir bijušas tieši ražošanas ēku būvniecībā. Un Ventspilnieki noteikti pašu pirmo atceraties bija tajā laikā vēl priekš Arbo. Arbo patreiz ir kā uzņēmums likvidēts, bet ir vietā viņam Arbo Windows. Bet tā bija pati pirmā ražošanas ēka Ventspilī Kustas dambī, kas tika uzbūvēta pa Eiropas fonda līdzekļiem un nodota nomā šiem te uzņēmumiem. Un tālāk jau nāca, kā es varētu teikt, sēnes pēc lietas attīstījās Ventspils augsto tehnoloģiju parks, tad Gaija un Celtnieku ielas krustojums, šī te visa lielā teritorija, kur mēs priekš uzņēmumu Hanza Matrix, Ventspils elektronikas fabrika, Eiro LCD, šiem te trijiem uzņēmumiem radījām, nu tādu kā, nu, nu tā kā mikroklāsteri, bet ar reālām ražošanas telpām, ja, kuras ir pieejams viņiem, nu, nekavējoties ieliekot tikai šīs te ražošanas iekārtas, ja. Un tas ir ļoti milzīgs atbalsts tieši šiem te ražošanas uzņēmumiem, jo, nu, viņiem jau vajag ražot, viņi ir gatavi investēt, teiksim, ražošanas līnijās, bet ēkās un tādās fundamentālās lietās, kad biznes ir tikai pašā sākumā un vēl, nu, par Ventspili un par Latviju kopumā vēl ir tādas, nu, šaubas, ja, tādiem tie ārzem uzņēmumiem ir tomēr, nu, tāda pietāta jebība, ja, un tas bija tāds mērķtiecīgs solis, kas tika pareizi arī spērts, ja. Tālāk jau, protams, attīstījās arī pie lidostas, tātad tuvāk Ganībielas rajonā, kur tika uzbūvēta Buhera municipāla šī te ražošanas ēka, kuru akal savakārt vēlāk pats Buhers no Ventspils pašvaldības nopirka. Un tas arī ir ļoti labs tāds rādītājs, kad uzņēmums jau sajūtot šo te stabilitāti, bija gatavs to ražošanas ērku izpirkt, ja, kas ir ļoti apsveicam. Nu, Malmars tur patās blakas, tā tas viss ir soli pa solim iets, un, protams, nedrīkst vēl aizmest vēl vienu ļoti būtisku lietu, ir pašas ielas. Ja. Pašas ielas
viss šīs gan ganībiela, gan kaila, gan Ventspils augsto tehnoloģiju parkā apkārtni, viss šīs te ielas, nu, pieguļošās, tās arī ir, protams, investīcija, kuru ir piesaistīta Eiropas fonda līdzekļi, un tādā veidā, nu, teiksim, sniegts milzīgs atbalsts ražošanas attīstībai Ventspilī. Un, protams, arī prāmes. Prāme līnija, starp citu, ir viena no tādām ļoti nozīmīgām lietām eksportam, gan Buhers lielāko daļu tagad eksportē tieši pat ar prāmu palīdzību, ja, gan arī visi citi ir tādi ražošanas uzņēmumi, tas pats Arbo Windows, ja, lielāko daļu uz Zviedriju, kas iet produkciju, tieši iet pateicoties tam, kad ir prāme līnija Ventspils Nīnes kamni, ja, tā kā, nu, prāmes arī, kā mēs zinām, sāk ar 3 reizēm nedēļā, tagad ir 12 reizes nedēļā, ja, tā ka, nu, visi tie attīstības tempi ir vērā ņemami. Vai kādi no nosauktiem uzņēmumiem tā kā arī plāno paplašināties? Jā, nu, pirmo es gribu nosaukt pašu Buheru. Buhers ir iecerējis pats būvēt patreiz, un jau projektēšanas stadijā ir, un jau faktiski jau noslēgums ir jaunu poligonu sev. Poligons, kur tiek izmēģināts šīs te jaunradītās mašīnas, viņi gadā saražo vairāk kā 400 mašīnas izlaiž, ja, līdz ar to patreiz viņas tiek testētas Ventspils ielās, bet viņiem ir plāni to darīt uz vietas savā teritorijā, nu, un jāsaka, ka mēs Ventspils brīvosta ir iecerējis uzbūvēt patreiz 3 jaunas ražošanas ēkas, viena no tām atradīsies tepat ganībielā, blakus Buheram, bet ne Buheram, tā būs ražošanas ēka citam uzņēmumam, un apmēram 4500 kvadrātmetri liela, savukārt pārventā Imer Digital ir iecerējis būtiski paplašināt savu ražošanu, un viņu vajadzībām Ventspils brīvos pārvaldi, piesaistot Eiropas fonda līdzekļus, būvēs ēku vairāk kā 6000 kvadrātmetru platībā, kas būs faktiski lielākā platības ziņā ražošanas ēka Ventspilī. Nu, un blakus vēl viena ēka, adrese Ventspils augsto tehnoloģiju parks numur 7, tiks būvēt priekš Hanza Matrix vajadzībām, un tā, ja nemaldos, būs apmēram 4,5 tūkstoši kvadrātmetri liela. Tā ka tie ir tie tuvākie plāni, kas, kur būvniecības sāksies jau šā gada sezonā. Var papildināt, Ošanai kungs par ēkām minēja, bet, protams, ēkās būs iekārtas, bet pie iekārtām ir vajadzīgi arī darbinieki. Tāpēc šeit arī ir signāls, nu, tiem, kas gatavojas iet studēt, mācīties, kuras ir tās nozars. Tās ir elektronika noteikti, tā ir mašīna būva metāla apstrāde, bet, nu, tie nav tikai metinātāji, ko mēs varbūt saprotam ar metāla apstrādi. Tie ir arī dažādi rūpnieciskais dizains, kvalitātes vadība un arī šāda veida profesijas, kas ir nepieciešamas. Principā Ventspils domē ik nedēļa apkopu informāciju gan par bezdarbu, gan par brīvām pieejamām darba vietām. Un, nu, principā, es varu teikt, ka nemitīgi, kopš mēs šogad to esam uzsākuši, ir ap 10 vakancēm šos ražošanas uzņēmumos, un arī gan dažādi iekārta operatori, gan arī, nu, tādas augstāk kvalificētas darba vietas, gan ražošanas vadītāji, noliktavu vadītāji, kvalitātes vadītāji. Un tāpēc pasakojot līdzi, arī varbūt vecāki, kas interesējas, ko ieteikt saviem bērniem, noteikti varat pasakot līdz šīm vakancēm, un darbs šeit Ventspilī ir un būs, un gan dažādā līmenī mums ir tehnikums, ļoti labi attīstīts tehnikums, ar lielisku iespēju iegūt izglītību jau profesionālo, beidzot 12. klasu principā, bet tas nenozīmē, ka jums ir jāpaliek šī tehnikuma līmenī, jums patiks šī nozare, jūs noteikti varēsiet iet tālāk studēt, vai te pat uz Ventspils augstskolā, vai arī braukt uz Rīgu vai ārvalstīm. Kā noteikti šeit ir potenciāls darba vietām, šeit ir potenciāls arī, nu, līdz ar to turpmāk savu dzīvi saistīt ar Ventspili jauniešiem. Vai jums ir dati, cik nodarbinātu ir rūpniecības jomā Ventspilī? Šobrīd ir ap 2,3 tūkstoši nodarbināto kopumā tieši apstrādes rūpniecībā. Rūpniecībā kopumā ir vairāk, jo rūpniecībā ietilpst arī gan siltumapgāde un komunālie pakalpojumi, bet kopumā šis skaits ir pietiekuši liels un ar augošu tendenci pēdējos gadus visus. Un tad man ir vēl divi jautājumi. Pirmais ir, kā mums ar platībām un to pieejamību, un kas notiek, teiksim tā, dzīvokļu jautājumā? Mm-hmm.
Nu, jā, jo tiem jauniem speciālistiem kur dzīvot, protams. Nu, ja runājam par brīvi pieejamām platībām jaunu ražošanu sēku būvniecībai, tad, protams, Ventspils brīvostas pārvaldes rīcībā ir vēl teritorijas, kur šādas šādu lietu var attīstīt. Gan Ganībielas rajonā, tas Lidlauka, ja, gan arī pārventā Kāju un Celtnieku ielas krustojumā Ventspils augstno tehnoloģiju parkā, tātad tur ir vēl ļoti lielas teritorijas, kuras var attīstīt un pakļaut šo rūpniecības attīstībai. Savukārt par jauno speciālistu nodrošinājumu ar dzīvojamo platību, Ventspils pašvaldība 2017. gada septembrī pieņēma jaunas saistošos noteikumus. Pirmie Latvijā, šobrīd man nav zināms, vai vēl kāda pašvaldība vispār ir vēl tādas pieņēmas. Pirmie mēs bijām tie, kas ieviesa kārtību, kad ne tikai pašvaldības struktūrā strādājošie var saņemt dienestu dzīvumo telpu, bet arī atbalstāmās nozarēs strādājošie privātā sektora darbinieki var saņemt dzīvojamās platības. Nu, Elita jau Baklāns Gundis nosauca šo te ražošanas sektoru, apstrādes sektoru, bet bez tā vēl ir IKT sektors, kas var saņemt šo te atbalstu. Jāmin arī veselība, jo mums ir pietiekami daudz no veselības nozars cilvēki, kur ir jau patreiz saņēmuši jaunas dienas dzīvumā platību. Ja. Tā kā nu, šī programma ir uzsākt, bet tagad nu, ir liels izaicinājums, kā apmierināt pieprasījumu. Jo principā it kā jau cilvēki Ventspilī palikuši ir mazāk, nu, ja salīdzinām 20 gadus atpakaļ un vajadzētu būt dzīvumam fondam tā kā pieejamam, tas paradoksālākais ir tas, ka viņš nav pieejams. Un ja jūs šodien atvērsiet sludinājumu SS.com, tad jūs redzēsiet, ka faktiski izīrēt ir gandrīz neiespējami sevišķinī krastā, un iegādes iespējas arī Ventspilī ir diezgan nu, ļoti ierobežotas. Ja? Un tāpēc ir jāsāk domāt par jaunu dzīvojamo platību būvniecību, bet nu, tas prasa ļoti lielas investīcijas, un mēs patreiz strādājam pie tā, kādā veidā apvienojot gan publisko naudu, tātad pašvaldības naudu, gan arī privātā sektora naudu, iekustināt šo te dzīvojamo māju būvniecības tirgu. Un, protams, prioritāte būtu tām dzīvojamām mājām, kuras tiktu pēc tam nodot īrē, bet arī neizslēdz iespēju, ka arī vienkārši dzīvojamā māja būvniecība, kur pēc tam ir kaut vai uz pārdošanu šie dzīvokļi, arī šāda veida mājas ir Ventspilī nepieciešams un ir iespējams jāsaņem kaut kāds publiskā finansējuma dotācijas apjomā, jeb granta apjomā. Pie tā patreiz tiem strādāts. Paldies jums par sarunu. Vislabāk. Paldies jums un uz redzēšanās. Vislabāk.